Kaut arī kara beigas pašlaik neviens nespēja prognozēt, Kīva un tās sabiedrotie jau plāno valsts rekonstrukciju. Ceļot Ukrainu, mēs uzcelsim pasauli, tā pauda Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, uzrunājot sabiedrotos jau otrajā starptautiskajā Ukrainas atjaunošanas konferencē, kas šodien un rīt notiek Londonā. Esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Ilzi Nāglu, kas šobrīd tur atrodas. Sveiki, Ilze! Londonā pulcējušies valstu vadītāji, ministri, uzņēmēji. Vai ir sajūta, ka ir skaidrs, kā palīdzēt Ukrainai? Sveiki, Laura! Sveicināt skatītāji! Pārliecināt valstis un investors ieguldīt miljardus valstī, kurā notiek karš, protams, ir sarežģīts uzdevums. Taču te, ko uzrunājot klātesošos, teica Eiropas komisijas vadītāja Ursula von der Leyen, kara laikā var atjaunot ekonomiku, un to Ukraiņa šobrīd dara. Ukraiņa atjaunojusi 2000 km ceļa, 40 tiltus un 900 dzelzceļa stācijas un depo, tā kā tas ir izdarāms. Un Zelenskis, uzrunājot klātesošos neklātienē, tiesa gan arī lūdzu ieguldīt reālos projektos. Un šeit šodien bija ļoti plaši pārstāvēti dažādi sektori, bija ļoti daudz valstu vadītāji, bija ārlietu ministri, bija arī Latvijas premjers, bija ASV valsts sekretārs, bija arī uzņēmēji, ar taiskaitā arī no Latvijas. Un šeit ir izskanēja daudz valstu paziņojumi par jaunu finansiālo atbalstu Ukrainai. ASV ir apsolījis papildu palīdzību 1,3 miljārdu dolāru apmērā, lai tieši stiprinātu Ukrainas energotīku, modernizētu un paplašinātu tās robežas un ostu infrastruktūru, jo tas ir tālāk atvieglot, protams, arī eksportu. Eiropas Savienība nākamo 4 gadu laikā piešķirs 50 miljardus eiro dotācijās un aizdevumos. Arī Lielbritānija ir apsolījusi jaunu palīdzību. Protams, ka nav noslēpums, ka ir bažas, kā šī nauda ieplūstot Ukrainā vai nesastapsies ar korupciju. Un arī Vladimirs Zelenskis savā runā īpaši uzsvēra, ka Ukraiņu atbilde ir valsts digitalizācija. Tā skaitā arī iepirkuma digitalizācija. Savukārt Eiropas Savienība sola ļoti stingru audita sistēmu. Bet visi saka, tas būs ilgtermiņa process. Paklausīsimies. It's easy sometimes to be a little numb. Dažreiz varam nogurt no tā, kas notiek Ukrainā dienu no dienas. Mēs redzam attēlus, kas zib mūsu TV ekrānos. Mēs runājam par skaitļiem, un dažreiz tas, kas pazūd, tie ir milzīgie postījumi un cilvēku izmisums, ko katru dienu Krievija nodara Ukrainai. Bet, kā uzsvēra valsts sekretārs Antonijs Blinkens, tad bez privātā sektora mobilizācijas tādā globālā mērogā nav iespējams atjaunot Ukrainu. Un arī tāpēc šajā te konferencē tiešām tā bija paredzēta, lai veicinātu privātā sektora investīcijas Ukrainas atjaunošanā, taiskaitā arī paplašinot valsts subsidēto apdrošināšanu, kas tad sektu kara riskus investoriem. Un te jātiec, ka Eiropas banka rekonstrukcijai un attīstībai sāks pilotprojektu tieši privāto investīciju. Investīciju kara apdrošināšanā Ukrainā. Un lūk, ko par to teica Eiropas komisija. Ir, protams, interese arī no ārzemju uzņēmumiem. Jautājums ir par šo kara apdrošināšanu, jo nu, skaidrs, ka investēt valstī vai nu, kopumā veikt biznesu ar valsti kara apstākļos ir ļoti riskanti. Līdz ar to, ja mēs varēsim atrisināt šo kara apdrošināšanas jautājumu, tas būtiski uzlabos nu, privātā sektora iesaisti Ukrainā. Tā kā mērķis te šodien bija ļoti skaidrs – mobilizēt gan donorus, gan uzņēmumus, lai ieguldītu līdzekļus Ukrainas atjaunošanā.